Šodien eksperti turpināja pārbaudīt tirsniecības centru Osmalu Liepājā, kur pagājušā nedēļā 4 reizes atskanēja trauksmes signalizācija un notika apmeklētāju un darbinieku evakuācija. Jau 30. decembrī pirmreizējās apskats laikā ēkas sienās atrastas vairākas plaisas, taču šodien speciālisti atzina, ka tās nesot bīstamas. Lai gan ekspertu galīgais slēdziens vēl nav saņemts, tirdzniecības centrs turpina darbu, vairāk tajā strādājošie neslēp, kā baidās par drošību, un turpina Liepājas kolēģi. Šodien tirdzniecības centru Ostmalēks pārbaudas darbus turpināja būvvaldes pieaicināt speciālistu grupa, kas detalizētāk iepazinās ar tās tehnisko stāvokli un pagājušajā piekdienā konstatētajām plaisām, atzīstot, ka tās neapdraud tirdzniecības centra konstrukciju noturību. Kā viedoklis, mans personīgais un runājot ar speciālistiem, ēku konstrukcija bīstamība šajā brīdī nav novērota. Taču, priekš tam, lai pateikt pilnīgi precīzi, stāvokli tiks, acimredzot, tiks veikt vēl padziļināta apsekošana. Varbūt būs nepieciešams atsekt kaut kāds detaļs, atsekt pamats vai vēl kāds. Jā. Tas ir ekspertu ziņā. Negaidot ekspertu atzinumu, tirdzniecības centrs visu šo dienu strādāja. Galvenais tirdzniecības centra Ostmalu nomnieks Sierimi Latvija informēja, ka nav pamata satraukumam par ēkas drošību. Jāatzīmē, ka tieši veikala Rimi vadība pieņēma lēmumu turpināt darbu, lai arī konkrēti iemesli, kādaļ atskanējusi trauksmes signalizācija, vēl nav. Darbinieki par notiekošo ir neziņā un stāsta, ka arī šorīt pirms veikala atvēršanas atskanējusi trauksmes signalizācija, lai gan apsargi to noliedz. Bija tāda informācija, vakar liepājniekos atkal izlasām, jo mums neviens neko neinformē. Izlasām, ka tirdzniecības centrs ir slēgts, es pat cik no rīta nācu uz darbu. Tad pazvanīju uz infocentru, prasīju, vai strādājam? Jā, mēs strādājam un prasīju pa vakardienu, kāpēc vakar bija slēgts un šodien ir vaļā. Viņi atbildēja, ka viņiem nav nekādas informācijas. Nav ticība par neko. Jo visa informācija ir dabonām tikai un vienīgi sociālajos tīklos, kas ir principā vietējā mājas lapa. Neviens cits informācijas oficiāls nav. Šīs evakuācijas nekādā ziņā nebija saistītas ar otro jautājumu par to, kad ir vairākās vietās, tātad nesošajās konstrukcijās, ir dažas kosmētiska rakstura plaisiņas. Galvenais jautājums bija, vai mēs varam atrasties, un vai apmeklētāji var atrasties, vai cilvēki un darbinieki var atrasties ēkā un mierīgi strādāt. Jā, cilvēki var atrasties ēkā un mierīgi strādāt. Šobrīd ir notikušas vairāk pārbaudes objektā. Pārbaudīta gan ēka, pat kā tāda, gan viņas konstruktīvā noturība, gan arī inženieru sistēmas atbildes par uguns drošību. Viss ir pārbaudīts, un neviens bojājums vai kļūda kāda iekārtas darbībā dotā brīdī nav konstatēta, kas liktu domāt par kaut kādām tehniskām problēmām. Šobrīd esam pārliecināti, ka objekts ir pilnībā droši. Līdz šinējās speciālistu versijas par trauksmes signalizācijas ieslēgšanas iemesliem ir elektrības izsavienojums un smēķēšana telpās, taču tas 100% vēl nav apstiprināts. Tirdzniecības centra vadība informē, ka rīt ēkā darbu turpinās Būvniecības valsts kontroles birojs. Paredzēts, ka speciālisti veiks padziļinātas pārbaudes un ēkas apsekošanu, lai varētu spriest par turpmāko rīcību. Līdz tam veikali mierīgi turpina strādāt. Elīna Grunmane, Aigars Brečs, TV Kurzeme.